Pēc rudens depresijas nāk ziemas apātija, tad seko pavasara nogurums, bet vasarā bažas, ka būs augsta un lietaina, kaut kā jau teic, bija karsta pagājušajā, mūsu tā jau tik īsā vasara. Jo pēc vasaras nāk rudens depresija, ziemas apātija, pavasara nogurums un bažas par īso, augsto un lietaino vasaru, kurai sekos rudens depresija, ziemas apātija, pavasara nogurums un bažas par pārāk īso, pārāk augsto un lietaino vasaru, kurai atkal sekos rudens depresija, ziemas apātija, pavasara nogurums un bažas par vasaru tik īso, tik lietaino, kurai un tā tālāk, līdz kādu dienu jutīsi, ka esi pavadījis visu mūžu ar rudens depresiju, ziemas apātiju, pavasara nogurumu, bažām par vasaras augstumu, ka tagad tu gribētu dzīvot bezrūpīgi kā cīrulis, bet esi pārņemts no bēdām, ka tik maz vairs palicis, līdz nu diem tev vairs nebūs jācieš no rudens depresijas, ziemas apātijas, pavasara noguruma, nebūs vairs jājūt bažas par augsto un lietaino vasaru.